Par atbildību arī mūsu nākamais stāsts. Šodien vairākas mātes nolēma doties uz Satversmes tiesu, lai apstrīdētu valsts garantēto uzturlīdzekļu apmēru samazinājumu. Šī ir kārtējā prasība, ko Satversmes tiesai var nākties vērtēt saistībā ar budžeta mazināšanas steigā tapušiem likumiem. Premjeras Valdis Dombrovskis šodien jau atļāvās netieši pārmest tiesai, ka tā pārlieku iejaucas ekonomiskos procesos. Tomēr situācija noteikti būtu bijusi savādāk, ja likumus grozot, politiķi būtu biežāk ieklausījušies juristu teiktajā. Finanšu ministrija savulaik esot ignorējusi tiesību ekspertu brīdinājumus, ka jaunā nodokļa piemērošana depozītu procentiem nav īsti taisnīga. Tagad valdībai iespējams draud vēl viena prasība Satversmes tiesā. Pēc būtības kapitāla nodokļa ideja nav slikta. Ar tā palīdzību nodokļus spiest maksāt arī paši turīgākie, kuri līdz šim pie mums savus ienākumus rēķināja nevis ikmēneša algās, bet piemēram dividendēs procentos un vērtspapīru darījumos iegūtās peļņās. Nodokļu izmaiņas gan attiecas arī uz ikvienu depozītos nolikto naudu. 10% nodoklis jāmaksā arī par noguldījumos nopelnītajiem latiem, turklāt jau no 1. Janvāra. Noguldītāji gan sašutuši, ka jauno nodokli savā ziņā piemēro ar atpakaļējošu spēku. Proti, tas jāmaksā arī par tiem depozītiem, kas bankā nolikt pagājušo gadu vai vēl agrāk, bet kuru peļņu aprēķina tikai šogad. Tā kā skatītāji mums vaicā. Pirms 3 gadiem noguldīja bankā depozītu, kas beidzās 2010. Gada 2. Janvārī. Un tagad man aprēķināja nodokli par visiem 3 gadiem. Vai tādā veidā netika pārkāptas Satversmē noteiktās tiesības? Es nekādu nevarēju pirms 3 gadiem zināt un paredzēt, kas notiks 2010. Gadā. Sanāk, ka spēles noteikumi mainīts spēles vidū, uzskat nodokļu eksperti. Cilvēki aizvien biežāk izsakot neapmierinātību un doma par vēršanos Satversmes tiesā esot pat ļoti reāli. Ir situācija, kad cilvēks, piemēram, ieguldīja naudu iepriekšējā taksācijas perioda un viņš viņu nevar izņemt bez papildus soda sankcijām jebkura brīdi, bet tad sanāk tā, ka viņam ir jānomaksa nodokli par iepriekšējo periodu un tad attiecīgi, piemēram, 2010. Gada šī ieņēmuma summa tiek samazināta. Pat cik viņš nav tik skaidri interpretēts, tad nodokļu maksātājiem zināms uztraukums. Un tad attiecīgi, es domāju, ka tas varētu būt arī viens no iemesliem, kāpēc cilvēki arī varētu griezties Satversmes tiesā. Nodokļu eksperti gan atzīst, ka vaina jau nav pašā nodoklī, bet gan tajā, ka atšķirībā no citām reizēm šoreiz nav noteikts pārējais periods, kad cilvēkiem izlēm, kā ar savu naudu rīkoties turpmāk. Ja mēs skatāmies uz mūsu situāciju, tad joprojām ir iespēja arī valsts ieņēmuma dienestam padomāt par tiem gadījumiem, kuri praksē mēs redzam un kuri rada nepatikamas nodokļu sekas vai no negaidītas nodokļu drīzāk sekas. Un tad attiecīgi iestrādāt tos pārējais periodus un attiecīgi novērst šīs te varbūt iespējamas tiesas lietas, kuras varētu arī nākotnē potenciāli būt. Finanšu ministrija iespējamais kārtējais Satversmes tiesas process, kas var skart valsts maku, nebaida. Ministrija uzskata, ka nodoklis netiek piemērots ar atpakaļējošu datumu un argumentē ļoti vienkārši. Nodokli piemēro ne jau depozītam, bet saņemtajiem procentiem. Tādā gadījumā nebūtu iespējams valstī pieņemt vispār nevienus grozījumus nodokļu likumos, bet tādi iebildumi ļoti konkrēti, kas aizliegtu tieši par šo normu, nav izskanējuši, līdz ar ko viņi arī ir Saeimas deputāti to ir likumā noteiktā kārtībā pieņēmuši. Akceptējuši valsts prezidents izsludinājis. Ministrija apgalvo, ka tiesība eksperti depozītu nodoklī kādas juridiskas problēmas nesaskatot. De facto gan zināms, ka vēl laikā, kad ideju izskatīja Saeimas atbildīgajās komisijās, savus iebildes centušies izteikt vairāk konstitucionālo tiesību ekspertu, brīdinot par iespējumu prasību Satversmes tiesā. Bažas gan dzirdīgas ausis neesot atradušas. Arī pašlaik vairāk konstitucionālo tiesību zinātāji de facto pieļāva, ka Satversmes tiesai šajā gadījumā būtu ko teikt, taču intervija atteica, baidoties, ka varētu kādu tik tiešām pamudinātu prasību iesniegt un lietas iznākums valstī var nenākt par labu. Latvija ir tiesiska valsts, cilvēkiem ir aiz tiesības, protams, vērsties tiesu instancēs, ja viņi uzskata, ka viņu tiesības ir pārkāptas, mēģināt pierādīt savu taisnību. Eksperti gan pieļauj, ka tiesvedība var izpalikt finansiāli apsvērumu dēļ, jo daudzos gadījumos depozītu procentu peļņa nesektu tiesāšanās izdevumus. Turklāt pastāv arī viedoklis, ka jauno nodokli cilvēkiem vajadzēja pašiem iepriekš pārredzēt. Vēsturiskā pieredze mums ir tāda, ka tik pa brīdim mums ir nodokļu izmaiņas.
Lūk, un līdz ar to, nu, tas nozīmē, ka ir paaugstināta varbūtība, kad arī nākotnē šīs izmaiņas būs un būs. Nu, un tā skaitā arī attiecībā uz ienākumu no kapitāla aplikšanu ar nodokli. Tas gan nebūtu tas labākais signāls sabiedrībai, jo tieši nodokļu politikas neprognozējamība līdz šim bijis viens no Latvijas klupšanas akmeņiem. Finanšu ministrija gan beidzot soli, ka ar nodokļiem vairs nebūs tā kā ar bitēm. Tuvāko mēnešu laikā tikšot pabeigtas nodokļu politikas pamatnostādnes, tad arī vajadzētu atklāties, kādus nodokļus turpmākajos gados vēl piedzīvos.